Mūziķis un komponists Mārtiņš Freimanis šodien noteikti kopā ar draugiem sagaidīt savu 36. Dzimšanas dienu. Ja vien viņa dzīves stāstam būtu laimīgas beigas, viņš vienmēr vēlējies būt kādam vajadzīgs, atrasties kuplā draugu lokā. Iespējams pēc pārdzīvotā bērnībā, kad mazajam zēnam nācās cīnīties ar grūtsirdību un vientulību. To viņš remdējis meklējot savu sekni ar dabu, kā arī dažādi izmēra un veida dzīvniekiem. Viņš aizputē bija varžu populācija, tur izvedis un lanā varbu caudzējis, ja, lai nu, skatītos, kā viņš tur vairojās, ja, ka viss vietējās mājas, bet dzirdējuši kā kurkst viens šķūnīts nenormāli. Ja. Dzīvojot aizputē, zēns pat bēdzis no mūzikas skolas. Viņa dzimtajā pusē mīl un atceras ar cieņu. Skolēni spēlē viņa dziesmas, gatavojoties piemiņas pasākumam. Mēs izvēlamies tikai tādus, ko mēs varam pacelt, jo Mārtiņš ir tāds īpašs komponists, arī īpašs, nu, jā. Ja palas viņu dzēju, tad liekas, ka viņš zināja, ka viņš būs tur augšā. Viņš būs pat pie tiem eņģeļiem, un žēl, ka varbūt eņģeļi viņu tā kā varbūt nepasaigāja, nepasaudzēja. Nu, es domāju, ka viņš arī tā, ka viņš tā kā nenožēlo. Man liekas, ka viņš nerāvās tik ļoti, nu, lai tagad ar visiem spēkiem viņš paliek pie šīs dzīves. Un pa Mātiņu mūzika grūti runāt. Mārtiņš katru dienu dzīvojis kā pēdējo, viņš protestējot pret nabadzību un vientulību, kuru piedzīvojis bērnībā, vienmēr vēlējies dzīvot gluži vai draugu komunās. Rīgā draugu pulciņš saucies Kukūciems, savukārt Liepājā – Venēcija. Viņš bija tā kā Kukūciema tā kā līderis, tā kā vienmēr visu tur apzvanīja, saorganizēja, sariktēja, un tā varēja īpaši neuztraukties. Un tad zinām, ka Mārtiņš jau tur visu sakārtos, vajadzēs tikai ierasties. Mārtiņš ļoti pārdzīvojis, ja kāds no draugiem aizgājis savā dzīvē, atrodot otru pusīti, tomēr nekad to neesot pārmetis. Viņš lieliski pratis melot un noslēp domas, kas nomāca sirdi, iespējams tās lasāmas viņa dziesmu vārdos. Viņam ļoti sāpēja gan komentāri, kuros viņš līd iekšā un viņš lasīja, un mēdz pat tur arī iesaistīties diskusijās. Un vēl vairāk viņš nespēja saprast tos mūzikas ekspertus. Daudzi, kas bija tādi negatīvi noskaņot pēc tam, kad nomirst apgriez kažogu uz otru pusi un nāca uz bērēm, un tas tā bija tāds, kā tu vari vispār nākt, kā tu vispār sirdsapziņu ļauj nākt uz bērēm. Bet nu, mēs jau visu laiku mierinājām, sacām, ai, pupa, mīzi, desu ādus, neņem galvā, cilvēki tev mīl, un pasties, koncerti ir pilni, un ko tie kritiķi. Šobrīd, kad viņš ir nomirs, neviens vairs neatļaujās apgalvot, ka mēs zaudējām lētu popstāru. Mūzikas nenovērtēšana bijusi viņa privātā traģēdija. Aizvien biežāk Mārtiņu redzēja bāros ar balzāma glāzi rokās. Viņam bija tā, ka viņš teica, ka tā, ka viņš iedzer to balzāmu, tikai tad viņš var uzrakstīt kaut ko labu. Tad viņam nāk ārā kaut kādi teksti, idejas un atverās kaut kāda tā, es nezinu, piektā acs vai kura acs. Un tāpēc viņam visu laiku bija tāda sajūta, ka viņam ir jāiedzer, lai viņš varētu uzrakstīt. Viņš tā arī konkrēti pateica, ka viņš skaidrā neko īpaši nevar uzrakstīt. Nu, jebkurš, kurš mēģināja tuvoties šeit tabū tēmai, protams, kā mums pašiem draugiem bija tāds joks jau izstrādājis, ja tu gribēji Freimans ar tevi nerunā kādu mēnesi un necēja to klausuli, pasaka, ka tu gribi ar viņu nopietni parunāt. Viss. Viņš atļāvās pazust. Mārtiņš neesot bijis tas cilvēks, kurš paklausīs draugus un dosies ārstēties, vienmēr ar kaitēm cīnījies pats, pateicoties atsaucīgām aptiekārēm, kuras slaveno mākslinieku atpazinušas un arī zāles pārdevušas bez receptes. Tikai pēc kārtīgas pierunāšanas un viltības Mārtiņš izdevies pierunāt doties uz slimnīcu, no kuras viņš tā arī neiznāca. Pēdējais zvans bija taisni tajā dienā, kad naktī Mārtiņš aizgāja un es nesapratu, man ir tas viss, tas man ir tiešām viss tas smagākais, jo es domāju, ko viņš man teica tajā brīdī. Jo bija, nu, tāds, nu, tā kā burbuļošana tajā otrā pusē un tā, bet, nu, varbūt, ka man nav jāzina, ko viņš teica. Mārtiņš savā palātā bijis viens. Slimnīcā tobrīd bijusi gripas karantīna, tāpēc pacientus drīkstēja apmeklēt tikai paši tuvākie cilvēki. Tas, ko es sev nu, tā kā nevaru, neteiksim, ka piedot, nē, tas nebūtu īstais vārds, bet kad es sapratu, ja tādā stāvoklī un tādā situācijā būtu kāds no viņa draugiem, tad karantīnai nebūtu nozīmes. Viņš būtu tajā palātā lielām, milzīgām pūkainām mantiņām, vai Dievs vien nezin, ko citu, un viņš būtu bijis klāt. Es joprojām pārdzīvoju, ka es nepaspēju viņam aizvest
plējeri, jo es dienu pirms viņš nomieras pie viņa biju. Un viņš teica, atved man lūdzu to mūzikas plējeri. Es nevaru izturēt, ka ir klusums. Tas klusums beidz nost, tās baltās slimnīcas sienas, un klusums tas beidz nost. Es teicu, atvedīšu, protams, ka atvedīšu. Un es biju domājis nākamā dienā atvest to plējeri. Un tad jau bija pa vēlu. Tikai tagad, kad Mārtiņa vairs nav, viņa dziesmas eksperti vairs nesauc par lētu popu, jo sapratuši, ka viņa mūzikā galvenie ir vārdi. Tajos Mārtiņš arī netīši bija atklājis sava dzīves stāsta noslēgumu. Inese Supe, Andris Dambūrs, labvakar, Latvija!